Re, viss ēters ir te! Kamēr valsts prezidents vakar ministru prezidenta amatam oficiāli nominējis Krišjāni Kariņu, paredzēts, ka darbs pie valdības deklarācijas veidošanas turpināsies vēl vismaz nedēļu. Tapušajā melnrakstā iezīmēts plāns turpināt ekonomikas transformāciju, īstenojot tautsaimniecības izaugsmi, arī veicinot stabilitāti un drošības stiprināšanu. Par to, kas pieejamajā tekstā ir vērtīgs, kas rada jautājumus vai arī bažas, mēs esam aicinājuši uz sarunu Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienības priekšsēdi Egilu Baldzēnu. Labrīt! Labrīt! Jāpiebilst, ka jūs esat vēl pirms valsts svētkiem arī politiķiem nosūtījuši savas rekomendācijas un ieteikumus par to, kā būtu veidojama deklarācija, vismaz kam tur būtu jāparādās noteikti. Tad varbūt to īso kopsavilkumu par to, ko esat iezīmējuši kā galveno? Nu, pirmais, ko mēs iezīmējām, bija enerģētikas jautājumu. Tas bija pilnīgi skaidrs, kad mēs jau maijā uzrunājām arī premjeru, un valdība arī pēc kādiem diviem mēnešiem reaģēja. Tas varbūt ir arī pilnīgi saprotams, kad sociālo partneru piedāvājumi automātiski netiek zibenīgi īstenoti. Ja? Tas ir viens, bet tai pašā laikā tas notika, un tas bija ļoti pozitīvi. Protams, mums ir jāatmin, ka arī tas, kad ir arī jautājums par neapliekamo minimumu, palicis patreiz vēl gaisā. Arodbiedrības divas reizes ir rosinājuši gan minimālo algu celt, gan neapliekamo minimumu, bet šeit bija tāds domstarpības mums par minimālo algu darba devējiem, līdz ar to palika neatrisināts arī neapliekamais minimums, bet tas ir minēts valdības deklarācijas projektā. Tai pašā laikā nav norādīts, ar kuru brīdi mēs to rosinām. Tad mēs noteikti gribētu redzēt arī to tad nākamā gada budžeta ietvarā kā risinājumu, jo Lietuva un Igaunija ļoti nopietni pacēla ne tikai minimālo algu, bet arī neapliekamo minimumu. Un šobrīd mēs no Lietuvas, piemēram, mūsu atpalicību minimālās algas apmērā neto izteiksmē un pirktspējas ziņā palielinās. Nu, tas tā, mūsu kolēģi ir spēruši platāku soli. Tā kā tas ir tāds vēl viens jautājums. Otrakārt ir jautājums ļoti nopietns par nodokļu politiku kā tādu. Un tur arī ieskicējis, ka varētu palielināties netiešie nodokļi, bet samazināties arī darba spēkam piemērotie nodokļi. Nu, šeit arī vienmēr jāskatās ļoti uzmanīgi, jo tas ir gan PVN, gan akcīze. Un arī attiecīgi tas ir tādi jautājumi kā nekustamā īpašuma nodoklis, kur, piemēram, mums jau šobrīd ir augstāks nodokļu likmes nekā Lietuvā un Igaunijā vismaz divas reizes, tur ar Lietuvu pat vēl drustiņu vairāk atšķirība ir. Tā kā te ir tādi jautājumi, kas ir ļoti rūpīgi jāizdiskutē, un arī man prieks, kad vairākās vietās sociālie partneri, arī sadarbības partneri pieminēti, kur būs jārisina monitorings, piemēram, par šo dzīves dārdzību, ja pēkšņi veidojas situācija nelabvēlīga, gan tautsaimniecībai, gan iedzīvotājiem automātiski, mēs mēģināsim šo risināt kopīgiem spēkiem. Tā kā ir vesela virkne tāda lietu, bet jāpiemina arī tas, kad ir pieminēts tur, kur varētu nākt pretīm darba devējiem un uzņēmumiem un arī darbiniekiem, tas ir par koplīgumu slēgšanu. Tādā nozīmē, ka, piemēram, arī izglītības jautājumos nevajadzētu obligāt visus darba spēka nodokļus uzlikt par to, ja darba devējs atbalsta izglītību vai, teiksim, transporta izdevumus darbiniekam no mājām uz darbu un otrādi. Tā kā šeit ir tādas lietas, kas ir risināts arī mītnes vietas tiem cilvēkiem, kas reģionos varbūt atbrauc uz darbu un viņiem nav izdevīgi katru dienu braukt atpakaļ mājās. Tā kā veseli tādi jautājumi kopa, kas ir, bet neatrisinās, piemēram, ir jautājums, kas man liekas, tehniskie jautājumi, piemēram, par medicīnas cilvēkiem, tādi kā neapliekamās medicīnas palīdzības, tad šoferi un arī medmāsu palīgi, kuriem pēc esošās likumdošanas šobrīd ir tāda situācija, ka 2022. gadā, 2023. gadā nav paredzēts tātad šis finansējuma palielinājums algām. Nu, tās ir tādas lietas, kas noteikti jārisina, bet tai pašā realizē mēs redzam, ka nauda ir izdalīta budžetā paredzēts vairāk, bet ar piebildu pakāpienu. Kāpeniski, mums viņi ļoti interesē, kā. Nu, plašs klāsts. Jautājums skaidrs, ka ir daudz. Pašķitināsim visus pēc kārtas. Ļoti būtisks jautājums, protams, cilvēkiem ir viņu ienākumi līdz ar to minimālās algas celšana. Arī neapliekamais minimums, par ko jūs runājāt. Nu, viens no valdības sociālajiem partneriem, Latvijas darba devēja konfederācija, diezgan arī asus iebildumus pauda pret to, ka tiek palielināta minimāla alga. Jūs esat sociālajie partneri, jūs esat kopā ar LDDK arī sarunās gan jau. Kā jums savstarpējais dialogs par to risinās? Nu, redziet, te ir divas lietas. Darba devēji parādīja augstu solidaritāti darba devēju vidū. Lielai daļai šis jautājums nav būtisks. Vienai lielai daļai ir. Bet te jāpaskatās pavisam vienkārši. Ja mēs paņemam šā brīža reālo situāciju pret Lietuvu un Igauniju,
tad praktiski mēs redzam, ka Lietuvā ir darba spēka izmaksas minimāla alga 20% lielākas nekā Latvijā, un Igaunijā 41,5%, un arī darba devēji reizumis atzīst, ka tieši šajā vietā viņi ir ārkārtīgi konkurētspējīgi, bet tas nozīmē arī šī konkurētspēja, nozīmē arī to, ka mēs virzam zināmā mērā sabiedrībā vienu daļu uzņēmējus to, ka, lai būtu šīs zemās algas, bet paralēli nereti arī konverta algas, kas nu nav ne sabiedrības, ne valsts interesēs. Ja? Tā kā šeit mēs esam to, un es varu pateikt arī šobrīd, ja mēs paskatāmies pēc tā, ka ir šis 620 pieņemts parlamentā, tas nozīmē to, ka Lietuvas pat nedaudz pieaug mūsu, teiksim, atrautību minimālās algas ziņā, ja mēs paņemam vēl pirtspēju, atcerēsimies, ka Lietuvā ir 90% pirtspēja, nu, teiksim, tāda, patīkamāka darbiniekiem un visiem iedzīvotājiem nekā Latvijā, jo ir arī Polijas tūms, tur ir daži reģionāli aspekti. Bet... Gan par augu runājot, ap citu, gan par nodokļiem jūs jau vairākas reizes pieminējāt Lietuvu un Igauniju, un mēs atceramies valsts prezidenta ceļvārdus, ka mums būtu tieši arī reformu ziņā jāaiziet no atpalicības tieši Baltijas līmenī, jāatgūst konkurētspēju, atkal tā kā jāpaceļas Latvijai nedaudz augstāk. Kā jūs saskatāt, vai tajā tekstā, kas pašlaik ir bijis pieejams un vērtējot arī deklarācijas melnrakstu, vai tur nu, tā ar pārliecību iezīmējas Latvijas ceļš atpakaļ konkurētspējā Baltijas līmenī, lai visus šos jūsu minētos jautājumus uzrunātu un risinātu pa kārtai. Nu jā, man jāsaka, pie Dombora raidījumā es arī uzsvēru tajā brīdī, ka parādījās tehniskais budžets, kad mums bija paredzēts tehniskajā budžetā, ka vienā gadā mēs samazinām nākamajā gadā pa 1,5 miljārdu apmēram mūsu, teiksim, to budžeta deficītu, varbūt varētu no mūsu viedokļa samazināt pa mazāku summu. Mēs tagad to redzam arī valdības deklarācijā. Aiznākamajā gadā bija tehniskajā budžetā paredzēts pa 1 miljārdu samazināt. Tas nozīmē, ka tajā pašā grūtākajā brīdī nākamajā gadā, kad vajadzēs varbūt tautsaimniecībai, tai skaitā iedzīvotājiem arī, protams, samazināt kaut kādu, teiksim, grūtību apjomu, tad tajā brīdī bija paredzēts. Bet tagad mēs redzam, kad ir labvēlīgāks risinājums valdības deklarācijā, kas pasaka, piemēram, valsts aizsardzība, tālāk neiet šajā jautājumā, ietverta tā tiks atbalstīta, tālāk iekšējā drošība, krīzes pārvarēšana, atbalsts Ukrainai. Vesela virkni citi jautājumi ir izņemti ārā, ka tajā gadījumā, ja tas ir jāatbalst, piemēram, sabiedrībai ja tautsaimniecībai, mēs varam audzēt šo deficītu. Protams, tas ir kopā ar sociālajiem sadarbības partneriem. Tas ir daudz elastīgāk un pareizāk, jo mēs nevaram atļauties, piemēram, nākamajā gadā pa 1,5 miljārdu samazināt mūsu, teiksim, iespējas. Ja? Mums noteikti jāsamazina mūsu valsts parāds, par to mēs nestrīdamies. Varam strīdēties par skaitli, par cik. Jā, nu daudz darba skaidrs topošajai valdībai stāv priekšā, bet jums pašam ir, nu, jāteic, bagāta pieredze ar dažādām valdībām. Vai daudz gadu garumā, cik liela daļa no tā, ko valdības ieraksta deklarācijā, pēcāk tiek īstenots darbos. Ko ir liecinības pieredze? Nu, tāpēc mēs gribam arī lielāku konkrētību. Tas attiec gan uz pedagogiem, gan uz kultūras darbiniekiem, gan uz mediķiem. Bet nu, katrā ziņā mediķiem ir apsolīts no valsts budžeta vispārējiem izdevumiem 12% pakāpenis sasniegt. Un ja to arī izdarīsim, nu, tad būs rezultāts, jo mēs paskatījāmies arī, cik tad iepriekšējos gados bija. Tad nevis par šo gadu, jo šis gads vēl nav beidzies, to es nevaru pateikt, bet pirms tam vienā gadā 5,5%, vienā gadā 6%. Nu, tas parāda, kad ir tāds nopietns finansējums tur, un arī varbūt valdības partijām nevajadzētu strīdēties, bet īstenot šo politiku, un tad būtu viss kārtībā. Jā, arī šajā jomā, bet, protams, sadalot ne tikai darba samaksā, bet arī medikamentu pieejamībā un, protams, arī pacientu aprūpes rindu mazināšanā. Varbūt īsu jūsu komentāru mēs vēl sarunas uzslagumā vēlētos lūgt par jautājumu, kas tricina tiešām publisko telpu pēdējā laikā par paredzēto elektrības pārvades un sadales tarifu celšanu, kas no vienas puses ir regulātora jautājums, no otras puses uzņēmējdarbības konkurences un pastāvēšanas jautājums, no trešās puses sabiedrības labklājības un tādu arī zaļās neatkarīgās enerģijas un vispārējās maksātspējas jautājums. Cik riskants tas piedāvājums pašlaik izskatās? Nu, manuprāt, viņš nav samērīgs. Ja, ja piemēram, paskatāmies, kad attiecīgi virknējas zaļās enerģijas, mēs piedāvājam 5,7 reizes palielināt tarifu. Tur jāskatās citi risinājumi. Varbūt, ka mēs varam samazināt kaut kādu, teiksim, peļņas daļu, kas varbūt arī vajadzīga, protams, citām no arī vajadzībām. Un, vai arī, teiksim, tarifu politika, kā saka arī nausēda punkts un finanses politika, ir arī valsts iekšējās drošības jautājums. Mums jāskatās, kā tas ietekmē
tautsaimniecību. Jā, tarifam ir jākāp. Jautājums, lai viņš būtu samērīgs un nezaudētu mēs konkurētspēju. Mēs nevaram no vienas puses samazināt darba spēka nodokļus, no otras puses pārmērīgi kaut ko izdarīt, kas varbūt būtu tīri pamatoti no nozares viedokļa, kas šobrīd, ja, bet tai pašā laikā mums ir arī cits nozars. Mums ir jāsamēro šīs iespējas ar vajadzībām. Nu, kā jau parasti, visa bilde jāredz kopainā un cerams, ka to arī valdības deklarācijas veidotāji, arī jūsu rekomendācijas ieklausoties, spēs kvalitatīvi izdarīt. Cerēsim, ka sociālajā sadarbības partneri dos normālu pienesumu un diskusija būs plašāka un valdībai vieglāk arī atrisināt jautājumus. Jo, piemēram, par tev pašu jautājumu, kas bija ar pedagogu darba samaksu, no sākuma bija labs variants, bet samaka drusku sliktāks, bet mēs jau uzrunājām vēlreiz, ka ne tikai mācības stundām vajag pieaugumu, bet arī, teiksim, gatavošanās stundām, un es domāju, ka politiķi